Savus atvītājā. Trīnieka nebūs. Mēs tu redzēsim jau pēc pāris aptiem. Rīta! Savā ritmā, nu. Pēc kam viņai būs jāiet astēji, ja viņa zina tempu savu. Viņa svarīgi tagad pēc tiem konusiem ieņemt vietu labu. Modi, tur. Kur tu mūsu, ja pati pēdējā tā? Rītē, konkurīt, nu? Īrā, es tā. Nu, pasīt, kā viņa aizgāja. Nu, pagaidi, nu. Я тут не смогу.